Jēkabpils reģionālajai slimnīcai slikts finansiālais stāvoklis. Ārstniecības iestādes vadība paredz, ka šis gads noslēgsies ar zaudējumiem aptuveni 1 miljonu eiro apmērā. Izvērtējam maksimāli, kur no kā mēs varam atteikties, samazinam slodzi, samazinam darbiniekus. Cēsīs diskutē, kā veicināt ikviena sabiedrības locekļa iesaisti kultūras norisēs. Es varu tai pašā garderobē, piemēram, pieiet un pajautāt, izstāstīt kādu situāciju. Arī, ka es pērku biļetes, piemēram, jā, es saku, ka es būšu ar suni pavadoni. Ā, labi, skaidrs, mēs jums dosim vietu rindas malā. Restaurēta Jelgavas novada Sesavas baznīcas epitāfijas ir sena vēstījuma fragments. Tas varēja būt ogriezts mākslas darbs ar dzimtas ģērboni, ar bībeles tekstu, kaut kādu vēstījumu nakšējām paudzēm. Labvakar un esiet sveicināti kanālā RTV. Pareizs laiks ir 7 un ar ziņām šeit studijā Solvita Stara. Jēkabpils reģionālā slimnīca ir nonākusi sliktā finansiālajā stāvoklī. Lai taupītu līdzekļus, ārstniecības iestādes samazina štatus un slodzes, kā arī meklēt citus veidus, kā samazināt savus izdevumus. Pašvaldības iespējas palīdzēt ir ierobežotas, savukārt no valsts netiek dotas cerības saņemt lielāku finansējumu. Un par situāciju plašāk Sandra Spaigļakalnis sižetā. Jēkabpils reģionālā slimnīca izjūt finansējuma trūkumu, kas radies galvenokārt pacientu skaita samazinājumu un pakalpojumu un preču sadārdzinājuma dēļ. Ārstniecības iestādes vadība paredz, ka šis gads noslēgsies ar zaudējumiem aptuveni 1 miljonu eiro apmērā. No valsts puses tiek saņemts nepietiekams finansējums, kas nenosedz visus izdevumus un nekompensē preču un pakalpojumu cenu pieaugumu. Lai varētu izmaksāt darbiniekiem atalgojumu, tostarp par virsstundām, slimnīca jau paņēmusi kredītu no bankas 700 tūkstošu eiro apmērā. Tāpat ārstniecības iestāde veikusi citus pasākumus, lai ietaupītu līdzekļus. Ir daļēji samazinās darbinieku skaits saimnieciskajā dienestā. Izvērtējam maksimāli, kur no kā mēs varam atteikties, samazinam slodzi, samazinam darbiniekus. Tas ir viens ceļš, ko mēs ejam. Otrs, mēs pārskatām mediķu slodzes konkrēti katrā nodaļā, vai attiecīgi tik daudz māsu postiņu ir vajadzīgi, vai tik daudz sanitāri ir vajadzīgi. Tas ir nākamais solis, ko daram. Protams, arī visi saimnieciskie izdevumi, ko mēs varam pārskatīt. Lielākā daļa ir medikamenti. Tur skatāmies, kur mēs varam attiekties no dārgākām zālēm, aizstāt ar lētākām. Šobrīd no darba ir atbrīvoti aptuveni 20 darbinieki, bet tuvākajā laikā plānots, ka darbu varētu zaudēt vēl vairāki. Lai nodrošinātu pacientiem daudzpusīgāku veselības aprūpi, šobrīd Jēkabpils reģionālā slimnīca neplāno likvidēt nevienu ārstniecības pakalpojumu, bet meklēt citus risinājumus. Pašvaldības iespējas palīdzēt slimnīcai ir ļoti ierobežotas, savukārt veselības ministrijā nedod cerības par lielāku finansējumu. Šobrīd mums nav iespējas palielināt, šobrīd mums ir tas budžets, kāds viņš ir. Viņš nav samazināts. Tas, kas, protams, ir mainījies kopš 22. un 21. gada, tās ir šīs Covid piemaksas, kas, protams, ir samazinājušās, jo, kā zināms, arī kopumā valsts budžetā gan 22. Gadā, gan 21. Gadā no līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem bija 500 miljoni, kas bija uz Covid laiku un Covid ārstēšanai. Šobrīd, protams, šī summa vairs nav, bet ir pamatbudžets, un pamatbudžeta summa ir tieši tāda pati, kāda viņa ir bijusi Jēkabpils slimnīcai. Jēkabpils reģionālā slimnīca nav vienīgā, kas saskaras ar problēmām. Finansējuma trūkst arī citām ārstniecības iestādēm. Tādēļ ministru prezidents Krišjānis Kariņš ir uzdevis visām ministrijām savos budžetos pārskatīt izdevumus, lai meklētu papildu finansējumu veselības aprūpes nozarei. Tomēr Jēkabpils reģionālās slimnīcas vadība ir skeptiska šajā jautājumā. Ja kaut ko atradīs, iespējams, ka kaut ko pieliks, bet kad tas būs un cik, mēs neviens nezinām. Latvijas slimnīcu biedrība jau informējusi, ka atlikušajiem 9 mēnešiem slimnīcām pietrūkst 78 miljonu eiro, lai nodrošinātu valsts apmaksātos pakalpojumus. Ja netiks saņemts papildu finansējums, septembrī slimnīcas būs spiestas pārtraukt valsts apmaksātu pacientu plānveida ārstēšanu un pacientiem būs pašiem jāsadz ārstēšanās izdevumi. Sandra Paigļakalne, Kaspars Daņaļevičs, Vidusdaugavas televīzija. Tikmēr plūdu dēļ Augšdaugavas novada doma ir lūgusi ministru kabinetu izsludināt ārkārtējo situāciju vairākos novada pagastos. Pagaidām gan vēl nav zināms, kad valdība varētu šo jautājumu skatīt.
Turpinoties ūdens līmeņa kāpumam Daugavā, Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs ir izsludinājis oranžās pakāpes brīdinājumu upes krastos lejpus Daugavpils. Pašvaldības izpilddirektors Pēteris Dzelbe situāciju saista ar hidroelektrostaciju darbību, jo ūdens līmenis strauji kāpis nedēļas laikā paceļoties par 5 metriem. Ir gaidāms lētākais elektroenerģijas tarifs, bet tas elektroenerģijas tarifs ir tieši uz Augšdaugavas novada iedzīvotāju rēķina un pašvaldības budžeta rēķina, jo ceļus vajadzēs remontēt mums, nevis Latvenergo. Ja Latvenergo ir gatava mums kompensēt visus zaudējumus, kuri viņi nodarīs Augšdaugavas novadam, var viņi arī turēt ūdeni, jā, bet diemžēl mums vajadzēs tērēt mūsu budžeta līdzekļus no neparedzētiem gadījumiem, jo gan Dvietē, gan Bebrenē šobrīd jau būs jāremontē ceļi, arī Līksnes pagastā būs jāremontē ceļi, kas ir tiešām pārplūduši. Iedzīvotāji tiek aicināti neapmeklēt un nepārvietoties plūdu apdraudētajās teritorijās. Ir iespējama īpašuma un transporta infrastruktūras aplūšana, var tikt traucēta elektroenerģijas un ūdens piegāde, kā arī telekomunikāciju sakari. Bezskaidrās un skaidrās naudas attiecība Latvijā 2023. Gada februārī ir bijusi 67% pret 33%. Tā liecina jaunākais šī pavasara Latvijas Bankas maksājumu radars. Pirms pusgada šī attiecība bija 71% pret 29%. Tomēr maksājumu radara dati liecina, ka moderno tehnoloģiju lietošana lēnām, bet konsekventi iekaro pozīcijas maksājumu jomā. Šī gada februārī zibmaksājumus ikdienā lietoja 33% aptaujāto, maksājumus ar viedtālruni bija veikuši 16%, bet ar bezkontakta karti 63%. Te vēl jāatgādina, ka pirms 4 gadiem tikai 4% Latvijas iedzīvotāji izmantoja viedtālruni maksājumu veikšanai. Neraugoties uz to, ka vairākas pašvaldības iestādes atrodas nomātās telpās, ne arī uz to, ka pagājušā gada augustā savākti 1400 iedzīvotāju paraksti par bibliotēkas saglabāšanu Edinburgas prospektā, šodien Jūrmalas doma lēma Bulduru bibliotēkas ēku pārdot izsolē. Par Bulduru bibliotēkas saglabāšanu vēsturiskajā ēkā jūrmalnieki cīnījās visu pagājušo gadu, tika vākti paraksti un rīkots pikets. Tomēr tika lēmts biblioteku pārcelt uz netālu esošo teātrēku. Domas vadība pagājušā gada augustā gan teica, ka tā tikšot izremontēta piesaistot Eiropas Savienības finansējumu un paliks pašvaldības īpašumā. Mums ir iestādes un nodaļas, kuras atrodas citu nomātu telpās un redzēsim, ko mēs varēsim darīt ar šīm telpām savām vajadzībām. Savukārt izpilddirektors publiskajā telpā paudzis, ka pēc remonta savā jukstošajā mājvietā varēs atgriezties bibliotēka. Tomēr šodien Jūrmalas valsts pilsētas domas sēdē tiks skatīts jautājums par Bulduru bibliotēkas ēkas nodošanu izsolē, pret ko iebilda opozīcijas deputāti. Kāds pašvaldības iestādes uz pašvaldības īpašumu, kādēļ mums ir jānomā īpašums un tagad jāpārdod izsolē cits īpašums? Opozīcijas deputāti arī norādīja, ka no lasītājiem saņēmuši ziņu, ka jaunās telpas ir šauras, tajās ir maz lasāmvielas un neatbilstoši bērnu stūrītes. Deputāti vairākums gan atbalstīja lēmumu par bibliotekas nodošanu izsolē. Kā rakstiskā komentārā skaidroja domas vadība, bibliotekas atrašanās teātra mājā esot labs risinājums, bet vecā bibliotekas ēka pašvaldībai neesot nepieciešama. Lai ēku varētu lietot, tai nepieciešami lieli ieguldījumi, kas pašvaldības ieskatā varētu būt nesamērīgi augsti. Jāpārbūvē ūdens apgādes un kanalizācijas sistēma, apkures sistēma, pati ēka ir novecojis un pilnībā jāpārbūvē. Rēķinot pēc šī brīža būvniecības cenām, ēkas atjaunošana aptuveni varētu izmaksāt 1,5 miljonus eiro. Un ēkas ikgadējās uzturēšanas izmaksas varētu būt ap 50 līdz 70 tūkstošiem eiro. Pašvaldība arī izvērtēja šī brīža iespējas pieteikties līdz finansējuma saņemšanai ēkas atjaunošanai. Tāda iespēja nepastāv. Pirmās izsoles sākuma cena noteikts 351 600 eiro. Neatkarīgi no tā, vai cilvēks atrodas ratiņkrēslā, ir neredzīgs vai nedzirdīgs, katram sabiedrības loceklim ir tiesības pilnvērtīgi piedalīties jebkādos kultūras pasākumos. Bet kā to panākt un kas jāņem vērā pasākumu organizatoriem, par to šodien diskutēja eksperti Cēsu novada kultūras fórumā. Vairāk stāsta RTV žurnāliste Laura Jansone. Jā,
Neredzīgā cēsniece Beāte Bringule Cēs kultūras fórumu ieskandināja ar kompozīciju, kuru viņa radījusi kopā ar draugu, citu neredzīgu cilvēku. Meitene RTV uzsver, ka viņa kopā ar suni pavadoni regulāri apmeklē dažādas kultūras pasākumus, kā arī pati rada kultūru spēlējot kokli, ērģeles un darinot dažādus rokdarbus. Bieži vien problēma ir, diemžēl, pašos cilvēkos ar invaliditātes uzrunāja daudz savus vairedzīgos, neredzīgos, kā saka, cilvēkus, jā, pazīstamos. Ai, nu, ko tad es tur tā braukšu? Ai, nu, ko tad es tur tā ar to suni? Un daudz izvēlās paņemt cilvēku un nepaņemt suni. Tā ir īstenībā ļoti liela cilvēku kļūda. Beāte dalās pieredzē, ka apmeklējot pasākumus kultūras iestādēs strādājošie vienmēr bijuši atsaucīgi un laipni. Darbinieki palīdz atrast vietu zālē, arī biļetes cilvēkiem ar invaliditāti ir lētākas. Es man ļoti patīk šeit Vidzemes koncertu zālē. Es arī šeit nāku uz koncertiem. Un ja man nav asistenta, es piemēram atnāku ar suni pavadoni tikai. Es varu tai pašā garderobē, piemēram, pieiet un pajautāt, izstāstīt kādu situāciju. Arī, ka es pērku biļetes, piemēram, ja es saku, nu, ka es būšu ar suni pavadoni. Ā, labi, skaidrs, mēs jums dosim vietu rindas malā. Tikmēr režisora Elīna Apsīte, kura bērnība pavadījusi kopā ar ratiņkrēslam piesēto leģendāro cimdu vadītāju Jeti Užāni, norāda, ka veidojot jebkādu kultūras norisi, viņai būtiskākais ir pret visiem dalībniekiem izturēties kā līdzvērtīgiem. Režisora norāda, ka mūsdienās ikvienu no mums var uzskatīt par cilvēku ar īpašām vajadzībām, un tieši kultūra ir spēks, kas mūs visus vieno. Mēs katru, mums abām ir katrai citas vajadzības. Un kāpēc mēs vispār atrodamies kultūras pasākumā, vai ne? Tā kā, jā, nu mēs vienkārši, mēs iekļaujamies, mēs visi iekļaujamies, jā. Cilvēki, kuri runā vienā, vai cilvēki, kuri runā citā valodā, kuriem ir vairedzīgāki vai astredzīgi, kuriem ir labāka dzirde vai varbūt netik labi. Un citam ir absolūtā dzirde un viņam liekas, varbūt es nevaru izturēt šito mūziku. Tam, kuram ir normāla dzirde, viņam liekas, ļoti laba mūzika, normāla mūzika. Ja? Tikmēr invalīdu un viņu draugu apvienības Apeirons pārstāvis RTV norāda, ka Latvijā vēl daudz darāmā, lai dažādas kultūras iestādes būtu ērti pieejamas cilvēkiem ar invaliditāti. Nav tikai kaut kā cilvēku ritenkrēslā dabūt iekšā kaut kādā telpā, bet cilvēki ar redzes dzirdes traucējumiem vai dzirdes traucējumiem var saņemt arī uz teātri aiziet un saprast, ko tur stāsta, vai ir subtitri. Un bieži vien nav arī tieši, reti, kad ir. Jurģis Briedis norāda, pat ja telpas cilvēkiem ar invaliditāti kultūras pasākumu apmeklēšanai vairāk vai mazāk ir pieejamas, tad par vides pieejamību, lai šie cilvēki paši varētu kultūru radīt, iespējams runā tikai atsevišķās vietās. Lauri Jansone, Raivo Sarlainens, RTV. No tribīnes paust un aizstāvēt savas idejas, tā ir ne tikai 100 saimas deputātu ikdiena, bet šāda iespēja ir arī jauniešiem piedalūties jauniešu saimas vēlēšanās. Šogad projekts notiek no jau 10. reizi un ar dažādām iniciatīvām sevi pieteikuši jau 60 dalībnieki. Bet ko tad īsti nozīmē šādas jauniešu vēlēšanas, stāsta RTV žurnāliste Santa Ādamsone. Projekts, kurā uz vienu dienu var iejusties saimas deputātā tādā. Tā par jauniešu saimu sāka Ailita Skromule, kura projektā piedalījusies pirms 5 gadiem un bija 8. jauniešu saimas sasaukumā. Diezgan nejauši īstenībā uzzināju par to ideju. Man šķiet, tā ēnu dienas tajā gadā bija februārī, un tad, kamēr mēs bijām sadzīti visu tās ēnas pusdienu pārtraukumā, mēs sākām runāties savā starpā, un uzsākās diskusija par to, ka ir tāds projekts jauniešu saima. Lai pieteiktos jauniešu saimā uz to vienu dienu vēlēšanās jāpiesaka sava ideja par kādu problēmu. Šogad idejas jāiesniedz pēc izvēles par tēmām demokrātija, brīvība, neatkarība vai izglītība. Tikmēr Ailita Skromule atminas, ka kandidēja ar ideju par jauniešu līdzdalību politiskajos procesos pašvaldību un valsts līmenī. Azartiskākais process esot bijis tieši balsu vākšana, gāju saģitēt arī ielās. Mums pastāstīja, ka tie, kas savāc četri cilvēki savāc savu balsu skaitu, nokļūst arī jauniešu saimas prezidijā, sanāk sēdi pret visiem saimas deputātiem, un tad ir vēl viena atsevišķa tikšanās arī ar saimas priekšsēdētāju. Un tad
Es ļoti gāju uz to mērķi. Ik gadu jauniešu saimā ievēl 100 jauniešus, kuri dienu parlamentā pavada līdzīgi kā Latvijas saimas vēlēšanās ievēlētie deputāti. Sanāk uz kopīgu sēdi, apstiprina mandātus, diskutē komisijās un līdzīgi. Šī ir tāda pilnas dienas darbs, es teiktu, un tāda līdzdalības iespēja praksē izbaudīt likumdevēja darbu. Un jāsaka, viņš ir, tas darbs ir ļoti pielīdzināts reālajai situācijai. Tur jaunieši debatē. Viņi veido savas runas. Ieteiktu pilnīgi visiem, jo man tā bija ļoti laba mācīšanās darot. Es atceros, man šķiet tā bija 10.11. klasa, kad es piedalījos tajā jauniešu saimā. Un mums tieši tajā laikā bija politika, kur mēs mācījāmies par to, kas ir saima un kā viņi izstrādā. Ļoti svarīgi, ka arī tās beigās tās rekomendācijas, par ko visi nobalso, pēc tam nokļūst saimas dienas kārtībā, tās tiek izsūtītas visām saimas komisijām. Un es atceros, ka 13. saimā es tur strādāju, mēs arī viņus izskatījām un atsevišķas iniciatīvas tālāk virzījām. Ņemot vērā zemo jauniešu līdzdalību valsts politiskajā dzīvē, jauniešu saima ir lieliska iespēja iesaistīt nevienlīdzīgus jauniešus un parādīt, kā realitātē darbojas politika, kā tiek pieņemti lēmumi, kā veidojas dienas kārtība. Manuprāt, šādas iniciatīvas veicina un palielina kopējo jauniešu iesaisti politiskās kultūras aktivitātēs. Plānots, ka šajā 10. jauniešu saimā ievēlētie projekta dalībnieku uz tikšanos saimas ēkā sanāks 21. aprīlī. Pretendentu ideju iesniegšana un arī balsojums noslēgsies 6. aprīlī. Santa Adamsona, Mārtiņš Jakobsons, RTV. Restaurēta Jelgavas novada Sesavas baznīcas epitāfijas jeb sena vēstījuma fragments. Epitāfijas restaurātori saņēma kā divus satrunējušus dēļus ar pieminekļa aizsardzības numuru. Pēc vairāku gadu darba senais fragments no Jāņa evaņģēlija un Pētera vēstulēm ir restaurēts un atkal ieņem goda vietu dievnamā. Un vairāk stāsta RTV žurnāliste Sandra Leitāne. Sesavas baznīcas draudze pulcējas uz dievkalpojumu. Šoreiz tas būs īpašs, jo atklāts tiks restaurētās epitāfijas fragments. Tas varēja būt pogriezts mākslas darbs ar dzimtas ģērboni, ar bībeles tekstu, kaut kādu vēstījumu nākšajām paudzēm. Nu, tas ir tāds mākslas darbs, ko uzlika pie sienas. Epitāfijas restaurātori saņēmuši kā divus satrunējušus dēļus, par kuru nozīmīgumu vēstīs vien pieminekļu aizsardzības numurs. Draudzes locekļi gan teica, ka par vairāku gadsimtu seno vēstījumu esot zinājuši jau sen. Viņa bija šeit baznīcā, bet nu, nebija goda vietā. Nolikta bija augšā, un turnī ir dažādi stāvi, kāda no stāviem. Vēlāk viņa atradās arī malkšķūnītī. Pirms to toni restaurējām, tāpēc viņa aizgāja tur nu, iztīrījām. Un pēc tam arī tikām līdz tam, kad vajadzētu viņu restaurēt. Nelielā plāksnīte ar uzrakstu vecajā drukā vācu valodā esot gan restaurēta, gan rekonstruēta un prasījusi arī pamatīgu izpētes darbu. Pastāvot iespēju, ka šis darbs uz esošo dievnam pārnests no iepriekšējā koka dievnam, kas būvēts 16. Gadsimtā. Jā, un pastāv iespēja, ka šis te darbs arī ir atnests. Bet vēl interesanti nians, šeit mēs redzam, sanāk, ka ir nu, līka līnija vienkārši izzāģēt. Un tās pēdas arī ir tādas interesantas, tādas brutāls, tas nozīmē, ka ir ātrumā noticis. Nu, kā es arī pieminēju, varbūt ātrumā steigā paņēma vērtīgāko. Ļoti lielu darbu izdarīja Aigars tieši ar pētniecisko daļu, un pēc tam bija mana daļa to visu pārnest uz oriģinālu virsū. Tas bija ļoti lēni, laikietilpīgi, bet pacietība tur bija vajadzīga, un tad lēnām pa burtiņam pārnesa viņu, un tad tika tonēts, lai redzētu šobrīd, kāda izskatās tā glāze. Kā stāsta restauratore, pateikt, cik procentu no epitāfijas ir palicis oriģināls, esot grūti, jo atklājies, ka tā jau vairākas reizes bijusi pārkrāsot. Arī darbs pie izpētes vēl būtu jāturpina, bet senais uzraksts gan joprojām esot tikpat aktuāls kā toreiz, kad tas tapis. Dieva vārds ir ceļš, patiesība un dzīvība, un viņš nemainās, un viņš nemainīsies. Viņš būs un paliks
patiesība ikvienam cilvēkam, ikvienā paudzē. Mums ir tā sajūta, ka mēs domājam, ka Dieva vārds ir novecojis. Nē, Dieva vārds ir tikpat aktuāls un tikpat dzīvs un tikpat patiesis kā pirms 2000 gadiem. Sasabas evaņģeliskā luteriskā baznīca celta 1633. Gadā un ir valsts nozīmes arhitektūras piemineklis. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV. Latviešu rakstniece Inguna Bauere papildinājusi savu romānu sarakstu, kas stāsta par Latvijas vēsturi un tai nozīmīgām personībām. Ungurmuižā Cēsu novadā nu pat atklāta grāmata Māsa Magda. Tā vēstīja par vācbaltiešu muižnieci, kura veicināja latviešu nacionālās atmodas pirmsākumu 18. Gadsimtā. Un turpina Santa Adamsone. Man ir milzīgs prieks par šodienu, kur mēs visi pulcējāmies sumināt tavu lielo darbu, kā tu teici, vairāk kā 5 gadu Māsu Magdu. Ar savu romānu Inguna Bauere iepazīstina vēsturiskās noskaņās. Ar publiku tiekoties Ungurmuižā, vietā, kas liecina par 18. Gadsimtu, flautas solo un seno ballesdeju pavadībā, kā arī aktieru Regīnas Devītes un Tālivalža Lasmaņa fragmentu lasījumiem no pašas grāmatas. Romāns Māsa Magda ir stāsts par sievieti, kurai savas dzīves laikā nācies iziet caur uguni un ūdeni. Viņa bija jauna meitene, kad sākās lielais Ziemeļu karš, kura laikā aprecējās ar Zviedru armijas virsnieku, dzemdēja divus dēlus un zaudēja savu vīru, kad tas 1708. Gada rudenī krita kaujā pie Ļesnājas upes, kaut kur tālu, tālu no Rīgas. Stāsts ir par ģenerālieni Magdalēnu Elizabeti fon Hallarti, kura bija Valmiermuižas nomniece un hernhūtiešu kustības atbalstītāja. Romāna autore par viņu saka, mīlot vienkāršos latviešus, viņa stāvēja pie mūsu skola vēstures šūpuļa. Magdalēna nodibināja latviešu zemniekiem skolas, viņa nodibināja skolotāju semināru, lai būtu, kas māca tieši latviešiem saviem zemniekiem, nu, jebkādas gudrības. Jo skola tolaik nebija. No muižnieku kārtas Magdalēna bijusi viena no tām, kura domāja par saviem zemniekiem un izprata izglītības nozīmi. Stāstot par aptuveni 300 gadu seno pagātni, rakstniece piebilst, tas ir ļoti aktuāli arī šodien. Kādreiz, kad man jautā, nu kas tu tie henhūtieši un kas tas pieētisms un ko tu nu, vispār izstāst īsos vārdos, to īsos vārdos nevar izstāstīt. Tie referātu referāti un pētījumi. Nu, tad sāk interesēties. Tad soli pa solim, kā saka, nu, dieviņš jau aizved tevi tur, kur vajag. Man uzaicināja ekskursijā pilnīgi necerēti uz Henhūti. Un es tur aizbraucu un es sapratu, kura ir tā persona, par kuru noteikti ir jāuzrakst grāmatu. Milzīgs prieks, kad šāda grāmata ir tapusi. Man ir bijis jau tā privilēģija grāmatu izlasīt divos vakaros ar lielu interesi. Grāmata ir par 18. Gadsimtu, par mūsu Vidzemes zemniekiem un viņu dzīvi kopā ar Baltvācu baroniem, kas ir ienākuši un ienesuši arī šo izglītību un gaismu šeit gan Ungurmuižā, gan Valmiermuižā. Tā kā tas viennozīmīgi ir tāds liels notikums. Atkal ir tapis materiāls, kas ļaus mums izzināt mūsu vēsturi. Lasiet grāmatas. Lasiet, iepazīstiet savu vēsturi, savas saknes, jo koks bez saknēm, nu, viegli izgāžās. Un tas, kurš nezina, no kurienes es nācu un uz kurien, tad pareizāk sakot, tas nezina, uz kurien arī viņš iet. Jāpiemin, ka grāmatas atklāšanas svētkos autori saņēma arī Kultūras ministrijas atzinības rakstu par ieguldījumu Latvijas rakstniecības attīstības veicināšanā un nacionālās kultūras un latviskās identitātes veidošanā. Ingūne Bauvere līdz šim sarakstījusi 29 romānus. Santa Adamson, Mārtiņš Ekpsons, RTV. Izskan RTV ziņas pulkstenis 7:00, pēc īsa brīža laika prognoze, bet pēc tam redījumā Tumsas pabērni uzzināsim par sociālā mentora atbalsta iespējām un to, kas īsti ir ielu jaunietis. Bet mēs ar jums šovakar vēl tiekamies. RTV ziņās pulksten 9:00.
Droša, ērta un ekonomiska apkure – tas ir siltumsūknis. Izvēlies siltumu savā mājoklī ar Sildamies LV. Sildamies LV, lai siltums ar tevi! Naktī pārsvarā būs apmācies un lietains laiks. Nakts pirmajā pusē Vidzemē un Latgalē maz nokrišņu vietām sabiezēs migla. Pūtīs dienvidu austrumu vēju ar ātrumu 0 līdz 5 metri sekundē. Gaisa temperatūra naktī no 0 valsts austrumu daļā līdz plus 5 grādiem Liepājā. Dienā pārsvarā apmākušās debesis, valsts lielākajā daļā līs, vietām gaidāma migla, alūksnes pusē iespējams arī sniegs. Pūtīs lēns vējš un gaisa temperatūra dienā plus 1 līdz plus 5 grādi. Turpmākajās naktīs apmācies laiks, gaidāms lietus, sniegs, migla, gaisa temperatūra naktīs no plus 2 līdz mīnus 6 grādiem. Brīvdienās lielākoties apmācies laiks vietām līs un sniegs, gaisa temperatūra plus 1 plus 5 grādi. Droša, ērta un ekonomiska apkure – tas ir siltumsūknis. Izvēlies siltumu savā mājoklī ar Sildamies LV. Sildamies LV, lai siltums ar tevi!